izvei cauri priekšpagalmiem. Vietā visvētākajā, garām visiem altāriem, tevi kungs, lai satiktu, izveid garām ļaužu pūļiem, priesteriem, kas labu dzīvā. Esmu izsaucis pēc taisnības, kas no tava vaigā plūs. Izveid cauri priekšpagalmiem, vietā visvētākajā. Garām visiem altāriem, tevi kungs, lai satiktu, izveid garām ļaužu pūļiem, priesteriem, kas labu dzīvā. Esmu izsaucis pēc taisnības, kas no tava vaiga plūs. Ievaiet mani visvētākā vietā. Ievaiet mani caurjārā sirdī. Ievaiet mani visvētākā vietā. Es karbu. Skarpums, čīstī mani, esmu šeit.
Un, ziniet, es jums pastāstīšu kaut ko tādu, kas jums liks saprast, ka tas šitas, ko mēs darām, viss ir pareizi, ka tas ir tikai sākums visām tām lietām. Tas ir tikai sākums. Visam tam, ko mēs darām, tas ir tikai sākums. Un tā ir jānotiek īstenībā, kā tas notiek. Dievs tā grib, saprot, Dievs tā dara. Un es vēl gribēju pateikt vienu lietu, kad mēs esam sanākuši šeit, visi šeit sanākuši, pirmkārt, lai pagodinātu Dievu, pareizi, lai pagodinātu Dievu, otrkārt, mēs sludinām paši sev, lai sev, mums pašiem nodara visu. Treškārt, priekš tiem cilvēkiem, kas šeit atnāk, priekš tiem sludinām, un ceturtkārt, priekš internetā, kas klausās. Galvenais ir tas, ka mēs pagodinām ar to, ko mēs darām Dievu. Mēs slavējam viņu un sludinām viņu vārdu, ko Dievs uz mums runā, ko viņš saka. Un tic, ka šis vārds izmainīs mūsu dzīves, katru vienu dzīvi. Un es gribēju pateikt, kas ir atmode. Jūs zināt, ka ir tāda atmode. Atmode. Ir gan atmode neticīgiem cilvēkiem, gan ticīgiem cilvēkiem atmode. Ziniet, ka Latvijā bija atmode. Bet ticīgiem cilvēkiem ir atmode tad, kad miljoniem cilvēki griežas pie Dieva. Tad, kad miljoniem cilvēki atzīmst no Dieva gara. Nevis tā, ka atnāk tā kā vai draudze dažu cilvēku, bet tā kā miljoniem. Tā kā pilns mešparks cilvēkiem, pilns dievkalpam, cilvēki nāk neaicināt, paši nāk uz dievkalpam, ka viņas nav jāsauc, jāaicina, un tā ir atmode. Un katrs ticīgais cilvēks ir aicināts iznīcināt sātana darbus, lai sātana gūstekļi cilvēki, kas nezina patiesību, uzzināt šo patiesību. Mums ir svarīgi uzzināt patiesību, saprot? Patiesību. Un draudze ir tā, kas var atnākt šajā pasaulē un būt gaismi šajā pasaulē. Draudze ir tā, kas nes gaismi šajā pasaulē. Un mēs, kristieši, visi kristieši, kas esam kristieši, mēs esam iznībā gaismas nesēji. Un es esmu pārliecināts, es personīgi esmu pārliecināts, ka katrs ticīgs cilvēks ir aicināts dzīvot atmodā. Jūs ziniet, ka šajā zemes pusē Latvijā vēl nav bijusi atmoda. Pat vispār šī tūmā pat nav bijusi nekāda atmoda. Zinu, ka Igaunijā bija kaut kādos tur gados atmoda. Un šī atmoda ir ietekmē daudz apkārtējos cilvēks, un pat Latvija ietekmē šī Igaunijas atmoda. Pie mums pašiem Latvijā nav bijusi atmoda. Bet tad, kad sabruka Padomju Savienība, zinu, ka bija Padomju Savienība, PSRS, kad viņi sabruka, tad atvērās durvis, lai varētu šeit sludināt evaņģēliju. Ziniet, ka Padomju Savienības laikos nevarēja tā sludināt. Nav tā gaura, nebija tā, ka nu, tā... Baptisti gan bija. Bija baptisti. Pārielā, bet tā paklusāk. Paklusāk. jā, nevarēja. Un mūsu Dieva mēķis, mūsu Dieva, kas mūs ir radījis mēķis, ir, lai mūsu zeme, kas bija nolādēta, tagad kļūtu svētīta. Ziniet, Latvija, lai būtu svētīta. Kāpēc latvieši brauc prom uz ārzemēm? Tāpēc, ka mūsu zeme nav svētīta, saprati? Ja mūsu zeme būtu svētīta, neviens nebraukt prom. Tu braukt kaut kur cilvēki braukt, ja viņiem viss pietikt, ja viņi dzīvot pārticībā, paredzīt, nu tad viņi braukt. Īstenībā tiem cilvēkiem, kas aizbrauc uz ārzemēm, viņiem labāk patīk Latvijā. Vienkārši viņiem nav variantu, viņiem trūks naudu, un tāpēc viņi brauc. A, ja viņiem būtu naudu, viņi neviens nebrauc, viņi atgrieztos Latvijā. Tāpēc es ticu tam, ka pār mūsu zemi ienāk Dieva žēlastībai. Un es ticu, ka Dievs dziedinās mūsu zemi un salauzīs lāstus, kas ir pār mūsu tautu. Zini, ka pār mūsu tautu ir lāsti. Nevajag svinēt Jāņus, nevajag svinēt visu šitos pagānu svētkus. Tāpēc Latvijā nav atmoda īstenībā. Tāpēc jau arī visu šos pagānu svētkus cilvēks svin. Un tas neļauj nākt uzplaukumam pār mūsu zemi. Es izlasīšu rakstvietu no Bībeles. Tas būs laika, otrā laika, 7. Nodaļa, 14. 15. Pants. Un tur rakstīts, un mana tauta, kas ir pēc mana vārda nosalta, tad pazemosies, pielūks un meklēs manu vainu.
atgriezīsies no saviem ļaunajiem ceļiem, tad es viņus no debesīm uzklausīšu un piedošu viņu grēkus un dziedināšu viņu zemi. Redziet, Bībele saka, dziedinās viņu zemi. Tad nu tagad manas acis būs atvērtas un manām ausīm labpatiks dzirdēt šinī vietā izteiktās lūkšanas. To saka Dieva vārds par katru tautu. Ja tauta nāks pie Dieva, ja tautai būs atmoda garīga, tad visa zeme tiks svētīta. Ziniet, kad valstīs, kur ir bijuši, visa zeme nolādēta, pilnīgi nekas tur nav, viss bija pilns ar narkomāniem bandītiem. Kad cilvēki nāca par to zemi atmodi, viss uzplauka. Viss uzplauka. Lauksaimniecība uzplauka. Nav redzējuši filmas par atmodi citās zemēs. Ir tādas filmas, probuždieņi, pareizāji, kur viņiem pat burkāni šitādi sāk haut. Ja? Viss tur pilnīgi, viss cilvēki tik svētīgi, tur labklājības iesākās zemē. Ja cilvēki nāks pie Dieva, atgriezīs pie Dieva, un viss salaust, viss būs sētam, tie lāsti par tautu, tad viss būs uzplaukums. Katrā zemē, katrā tautā. Un Dieva mērķis ir, lai lāsti uz šīs zemes tiktu salausti. Un tur, kur triumfē demoni, triumfēt Jēzus Kristus draudi. Mēs zinām, ka neticīgo atmodu, kā jau es teicu, ir tieši saistīta ar ticīgo atmodu. Un pasaulē nekad nebūs atmoda, ja ticīgo cilvēku sirdīs, ka šodien draudzē nebūs mīlestība, nebūs līdzjūtība, un viņa sirdīs nedegs uguns. Mums vajag būt mīlestībai, līdzjūtībai par tiem cilvēkiem, kas nav izglābti, kas nav ar Dievu, mums viņas jāmīl pēc cilvēku. Tas nekas, ka viņi nav ar Dievu, vienmēr viņi jāmīl. Un jābūt līdzjūtīgi. Mums jājūt pa viņiem līdz, jāpārdzīvo pa viņiem, jāmēģina viņiem draudzēties. Ja mēs saprotam arī, ka neticīgiem cilvēkiem nav nekādas cerības, saprotam. Jo Dievs viņus nevar izglābt. Un Dievs neko nevar izdarīt bez draudzes. Ja nav draudze, cilvēki nevar tikt izglābt. Saprotat, viņiem neviens no debesīm neteiks, ka viņiem vajag dēzes, ka viņiem vajag glābšana. Neviens neteiks. To var izdarīt tikai draudze. Un bez ticīgo cilvēku līdzdalības nekas nebūs. Neviens nenāks pie Dieva, neviens nenāks uz baznīcas, neviens nenāks uz draudzi. Ja mēs neiesim pie cilvēkiem, neiesim pie neticīgiem, nestāstīsim viņiem, nedraudzēsimies ar viņiem. Tāpēc ticīgiem cilvēkiem jāsaprot, kā atbildība, lai būtu atmoda gūstas tieši uz viņiem. Visa atbildība gūstas uz mums. Mēs jau to redzējām pirmajā draudzē. Ziniet, pirmā draudze, mēs redzam atmodas modeli. Ziniet, pirmā draudze, kas bija apostoļu laikos, kas Bībelē rakstīts, tā ir pirmā draudze, un tur ir atmodas modelis, kādai jābūt bija atmoda. Pēc tam cilvēki daudz ko pazaudē no to, ko visi, to, ko tie cilvēki darīja. Jo tanī laikā, kad pirmā tā atmoda bija, kad Jēzus apostoļi tur sludināja, tad vairāk un vairāk ticīgie cilvēki sāk pievērsties tam kungam. Un te ir rakstīts, apustuļu darbos 5.14 rakstīts, un vēl vairāk pievienojas tādu, kas ticē tam kungam. Pulks, vīru un sieva, tur rakstīts. Kas atšķīra pirmo draudzi? Kas atšķīra pirmo draudzi no tās, kas šodien ir draudzi? Zin, kas viņi bija tie cilvēki? Viņi bija nodevās Dievam. Viņi visi nodevās. Viņi bija vienoti. Viņi ziedojās Dievam. Viņi upurējās Dievam. Mēs to nedarām vienkārši tā, kā tie darīja tie pirmie apustuļi, kas bija pareizāja, visi tie Pāvils, Pēters, viss, kas ir, jā, viss. Zin, kā viņi tur nodevās Dievam, kad par viņiem nāca svētais gars, kad viņi gāja un sludināja evaņģēli, visur, viņi visi nodevās. Un pirmajā baznīcā 5000 cilvēku atnāca uz vienu sapulci un pieņēma Jēzu. Nevis 100, 200 vai 10, 5, 3. 5000, ja domājies, atnāk tev uz draudzes, tāpat nebūtu viens, tad visam arī viesnīcā, ja domājies, visi te 5000 atnāk vienā sapulcē, atnāk un pieņem Jēzu. Un tā ir atmoda. Tā bija atmoda. Pirmajā Bībelē rakstīts, pirmajā draudze ir tāda atmoda. Un šī pirmā draudze atmoda satricināja visu pasauli. Un tā atnāca līdz pat mūsu dienām. Mums vēl nav tas viss, bet tās viss ir sekas, visas tās lietas, ko darīja tie pirmie apustuļi, tas līdz šai dienai tas viss. Un mums jādara to pašu. Viņi mums parādīja, kā to darīt. Viņš ir modelis.
Ja mēs to darīsim tā, kā darīja pirmie apustuļi, ja mēs lasīsim Bībeli un darīsim tās pašas lietas, ko viņi, viss tas pats arī notiks mums. Tāpēc Dievs no mums, ko viņš Dievs no mums sagaida? Dievs no mums sagaida nodošanos Dievu darbam, ziedošanos un upurēšanos. Saprotiet? Nav tā, ka tu domā, ka atnāks tikai či pazied, un ja tu neziedosies, neupurēsies Dievu, nedarīsi, ko tu vari izdarīt no savas. Neskaties uz apstākļu, neskaties, ka nav neviena cilvēka. Dari, un vienā dienā Dievs atnāks tev palīgā, un būs tā, ka tu... Es jums izstāstīšu, ka tā jābūt, kā tagad ir. Jūs domājat, ka tas ir... Oi, kāpēc tā notiek? Bet Dievs gaida, Dievs mūs audzina, Dievs mūs māca, saprotiet? Visiem gan arī sākumā nekā nav. Un citiem ilgi nekā nav, un citiem ātri. Un Dievs, zini kā Dievs gaida, vai tu aizies prom no to, vai tu turpinās. Ja turpinās, Dievs tev nāks palīgā, bet tu aizies prom, nu čau. Ja tu redzi, tev nekas, ai, pasaka, es nav aicināts, visi cilvēki ir aicināts sludināt evaņģēli. Nav tā. Viņš saka, es nav aicināts par mācītāju, es nav aicināts, laikam, viņam kaut kas nenotiek, tā kā viņš gribētu pēc vienu gadiņu, pēc, ai, es nav aicināts, es iešu citur. Nē, Dievs gribēja, varbūt tas tev rītdien jau nākošo svētdienā gribēja sūtīt tev, nezinu, cik cilvēks, un tu, es nav aicināts. Viņš jau zin, ko tu pateiks, ko domā. Vajag iet līdz galam, un pienāks vienā dienā, kad tu sludinās tenī sporta arēnā Rīga vai Meža parkā, saprot, tenī lielā izstrādā. Pienāks vienu dienu, tu nemaz nemanies. Ja, tu turēsies līdz galam. Jo Dievs mūs visus cilvēks ir aicinājis būt par Dieva līdzdalībniekiem. Būt par pēdējās atmodas līdzdalībniekiem. Zini, ka tad ir pēdējā laika drīz būs. Es nezinu, kad varbūt mēs netik ātri viņi būs. Varbūt mēs pat savā dzīves laikā tos nepieredzēsim, bet neredzat, kas pasaulē kāda ļaunuma iet visu pasauli. Visi ir sabrukšana. Un tie pēdējā laika. Un kristieši. Kristieši var daudz cilvēku šī laikā pievest pie Dieva, izglābt Dievam. Daudz cilvēku, kas var iegūt mūžīgo dzīvību. Es gribu arī šodien pastāstīt, kas tad ir neticīgi cilvēki. Gribat uzzināt, kas ir neticīgi cilvēki? Ai, kā tev liekas, kas ir neticīgi cilvēki? Tie, kas neticīgi. Varbūt tie ir tavi ienaidnieko? Nā. Varbūt tie ir vēlna bērni? Vēlna bērni. Protams, ka nē. Tie arī neticīgi cilvēki ir mūsu brāļi un māsas. Viņus vienkārši sātnes ir apmānījis, saprotas cilvēks. Arī tie mūs bija apmānījis. Pareizi, mēs esam tādi paši bijām. Es vispār neticinu nekam. Un tāpēc es biju vēlnudēns. Nē, vienkārši mēs esam sātni apmānīti. Mēs esam vienkārši sātni upuris. Tie cilvēki neticīgi, viņi ir tie paši, tādi paši kā mēs. Vienkārši viņi ir apmānīti. Jo, ziniet ko? Jo nav neviens cilvēks, par ko nebūtu nomirs Jēzus Kristus. Jēzus Kristus nomira par visiem. Un viņš pirmkārt nomira par neticīgiem cilvēkiem. Tad nomira par neglābtiem cilvēkiem. Kāpēc Dievs vispār nāk šeit uz zemes? Jēzu Kristu, lai uzmeklētu un glābtu pazudušos. Kas ir pirmais sarakstā Dievam? Uzmeklēt un glābt pazudušos. Un Jēzus nomira par katru cilvēku. Vai viņš tīcis vai neticis vai kāds. Viņš ir cietumā sēž, kur viņš nomira par katru cilvēku. Un Dievs nav sagatavojis Elu priekš cilvēkiem, zini? Ele paredzēta vienīgi sātenam un viņa eņģeļiem. Un Dieva grib, lai visi cilvēki tiktu izglābti. Dievs grib, lai visi cilvēki tiktu izglābti. Un tāpēc Dievs tieši no mums cilvēkiem, sagaida viņa pazudušo cilvēku glābšanu. Dievs, saprot, no mums to sagaida. Tu ziniet, ka Dievs pats neko nedarīs. Bez cilvēka līdzdalības. Viņš radīja cilvēku pēc ko? Pēc kā viņš radīja cilvēku? Pēc sava tēla un līdzības. Mēs esam Dieva instrumenti. Mēs neesam Dievi, protams, bet mēs esam Dieva līdzdalībnieki. Mēs esam pēc Dieva tēla un līdzības. Un tā tad Dieva dēls nomira pie krusta par katru neticīgu cilvēku. Tāpat kā par ticīgu cilvēku. Viņš nomira gan par neticīgu, tāpat viņš nomira arī par ticīgu. Mums ir jāmīl. Neticīgie cilvēki tā, kā viņus mīl Dievs. Es vienmēr mīlu, man nemaz nav nekāds, tev arī, ne? Man nav tāds atšķirība, tagad.
Mūtu jāatdraudzies tikai ar ticīgiem cilvēkiem. Es ar visiem draudzējos. Man nav tā, man tieši vairāk gribas draudzēties ar neticīgiem, lai viņiem varētu palīdzēt. Mums nav jāskatās uz to cilvēku grēkiem un viņu jāsoda. Pamatojoties uz mūsu ticību, mēs varam izmainīt šo cilvēku likteņus. Nav svarīgi, ka viņš nedzīvo, bet tu tici, un tu vari izmainīt to cilvēku dzīvi. Pareizāji. Atnāk cilvēks uz draudzi, viņš saka, man nav ticība. Tu saki, tev nav, bet man ir. Un es tev varu palīdzēt. Pareizāji. Tā ir. Un tāpēc es, piemēram, katram kristētim novēlu būt panākums pašā galvenā. Ko Dievs mums ir devis, tas ir pazudušo cilvēku glābšanā. Mēs tā esam padomājis, mēs varbūt pēc šīs zemes dzīves, ja, kad paiet šīs zemes dzīves, varēsim piedot savas kļūdas, kas mums nav sanācis biznesā, visas savas jaunības kļūdas mēs varēsim piedot. Bet es domāju, visticamāk, tu un es, mēs nevarēsim piedot sev pielaistās kļūdas, sev pielaistās nevis kļūdas, bet iespējas, ko mēs varējām izdarīt, ko mēs neizdarījām, pareizāk sakot, visdārgāko Dieva bērnu glābšanai. Ja mēs būsim neizdarījuši no savas puses to, ko mēs varējām izdarīt cilvēku glābšanai, es jums pasaku, tad mēs savas dzīves beigās varēsim sev pārnest. Tāpēc mums jāpadomā par to tagad, kamēr mēs dzīvojam, ko mēs varam izdarīt. Jo nedomājam pēc tad, ka šī zīme būs beigusies, tajā būs viss pa vēlu. Viss būs pagājis un tu vairs neko nevarēsi. Mums ir atlicis laiks, noziet, man piemēram kā 50, laudiņai kā 70. vēl 70. Pēc tam cilvēki ilgāk sarežģījums. Jā, varbūt ilgāk, jā. Un tu saproti, ja mums no savas puses jāizdara viss, saproti, laiks iet ātri. Mums jāizdara viss. Bībelē par to saka. Psalms 126, 4. 6. pāns rakstīts. Atved kungs atpakaļ mūsu cietumniekus, kā lietus liek atgriezties savās gultnēs upēm dienvidu zemēs. Kas ar asarām sēj, tie ar gavelēm pļaus. Viņi aizietu un raud, dārgu sēku sējai nezdami. Bet tiešām ar prieku viņi atkal nāks un esīs māju savus kūlīšus. Mums saprot, mums visiem ir dzīvē daudz darīšana, visā dažādi darbi, bet mums jāsaprot, ka mēs visi reiz nonāksim Jēzus Kristus priekšā un personīgi tiksimies ar Jēzu. Daudzās lietās, priekš kurām mēs tērējam laiku un spēku, saprotiet, nebūs šīm lietām nekādas nozīmes. Bet būs tikai viena svarīga lieta, ko Jēzus no mums atprasīs un kas mums būs. Jēzus priekšā būs jāatskaitās ar tevi. Tā būs cilvēku glābšana. Ko mēs izdarījām cilvēku glābšanā savā dzīves laikā? Tas, ko tur viss tas mājas un viss tur, ko tur tas mašīnas sapirka, tos tur nepaņems līdzi nekur. Tāds viņas tur būs un sapūs. Tas ir vienkārši ir un te viņas nav. Pareiz galva. Dievs no mums to mums neskatīsies. Viņš prasīs ne par tām lietām. Viņš prasīs tikai viena mums, viena lieta – cilvēku glābšana. Šīs rožas, kas savieno, nespēj vairs ir neko. Beidzot es sāpoju, nu dzīvoju. Šīs rožas, kas savieno,
Sirds man sāk.